pēdējā notikuma Baltkrievijā liek arī droši vien Latvijai pievienoties Eiropas Savienības bēgļu un migrācijas solidaritātes politikai. Kāds ir jūsu uzskats un kādi jūsu uzstādījumi šai brīdī varētu būt, teiksim, tiem, kas kārto šīs migrācijas lietas? Es ļoti, ļoti iesaku, jo šis būtībā ir ideāls brīdis, kad Latvijas sabiedrība varbūt vislabāk varētu izprast to nepieciešamību šai te Eiropas bēgļus un patvēru meklētāju solidaritātes sistēmai. Jo sanāk tā, ka kamēr tā ir kaut kur Grieķija vai Itālija vai citas tālas zemes, un šie patvēru meklētāji ir cilvēki, par kuriem mēs neko nezinām un gandrīz vai nevaram zināt, bet kad tie ir mūsu kaimiņi, kas cīnās par mums izprotamu brīvību, tad, un ka mums būs tūkstošiem un varbūt pat 10 000 cilvēku kas kaut kur Baltkrievijas robežu tūmā ienākuši Latvijā pēc patvēruma, tad mēs gribēsim apelēt pie šīs Eiropas solidaritātes. Lūdzu, pārējās valstis palīdziet sadalam šo lielo slogu, kas Latvijai jau ir tikai tāpēc, ka viņi ir šī ārējā robežā. Tā kā es ļoti, ļoti ieteiktu atbalstīt šo Eiropas migrācijas solidaritātes schēmu.